Vēl noslēgusies pārliecinošu uzvaru, kā tu vērtēji pats šodienas sniegumu savai komandai? Pārliecinoši bija pirmās 50 minūtes. Pēdējās 10 minūtes, kad ielaidām debutantu vārtos, mūsu spēle pajuka. Un, ja bijām runājuši, ka mēs divi tik strādājam aizsardzībā, tad sanāca tieši pretēji. Bet laba spēle, ļoti laba spēle. Pirmais periods ar vēl bija diezgan līdzīgs un nekas nevēstīja, kad beigās būs diezgan garaujoša uzvara. Nu, kam vēstīja, kam nevēstīja, jo mēs kontrolējam spēli un sakārtojām uz otro periodu aizsardzību, bet uzbrukumā mēs neko nemainījām un meklējām savus momentus līdz pretnieku salūzu un mēs sametām tos golus. Vārtsargi jau domājums, vārtsargi maiņi nevarēja iespaidot, vārtsargs jau īpaši nebija vainīgs tajās epizodēs. Nē, nu tā kā es teicu, nu paši spēlētāji nevis divreiz labāk strādāja aizsardzībā, bet divreiz sliktāk. Un vārtsargu vainot vispār nevar, ne pie vieniem vārtiem, ne pie vienas situācijas, tā kā spēlētāji paši vainīgi. Nu, mēdz jau gadīties, ka pie visu 60 minūtes koncentrēšanās varbūt pietrūks pie tīpaši pie tāda rezultāta. Tā ir, un tāds noteikti sportā, bet es kā treneris negribu to pieļaut, es gribu spēlēt visu 60 minūtes vienā līmenī un ar katru minūtu celt to līmeni vēl augstāk, nevis kritienus taisīt. Šodien atkal redzējām dažas jaunas sejas komandā, tā kā izskatās, ka nu, mēs bieži varētu ieraudzīt, kurš rindās kaut kādu jaunu florbolistu. Kādā ziņā jaunas sejas? Nu, 40. Numurs parādījās tikai trešās trešdaļas galotnē. Nu, viņš spēlē visu sezonu trešajā maiņā, tā kā šodien bija atpūtiņa iedot, bet situācija piespieda viņam uzspēlēt arī vēl šo spēli. Tā kā komandā ir no paša sākuma šīs sezonas.